Redījums konkurents šoreiz iepazīstinās jūs ar Ilzes Lokmanas privātu praksi skaistumkopšanā un onkoloģijā Valmierā. Uzzināsiet, cik dažādus pakalpojumus variet saņemt Optika Vita Gulbenē, kā arī kādas jaunākās metodes vēna problēma ārstēšanā piedāvā ārsts, ķirurgs, flebologs Ventis Beķeris. Skatieties raidījumu konkurents otrdien pēc Vidzemes ziņām. Šoreiz Vidzemes ziņās skatieties. Pirms referenduma Vidzemnieki saņem mulsinošas skrejlapiņas. Kāds noskaņojums pirms referenduma valda Valmieras pansionātā? Ko par latviešu valodu domā Vecpiebalgas rakstniece Ingūna Bauvere? Līgatnē var izmēģināt iet ar sniega kurpēm. Pēc tam jaunumi no Smiltenes un svētbrīdz kopā ar mācītāju Rolandu Braču. Uzraksts atbalsti valsti, brīvības piemineklis, karoks un Latvijas ķērbonis. Simboli, kas saprotam un tur katram. Šādi noformētas aģitācijas lapiņas savās pasta kastītēs dažas dienas pirms referendumu saņēmis neviens vien Vidzemnieks. Tikai ir kāds bet. Uzraksts uz šīs lapiņas aicina referendumā balso par. Atverot paskastīti, vienkārši šoks. Pēkšņi ieraugu, ka šāds te paziņojums, vai varētu pat teikt, ka tā kā reklāmas lapiņa. Šodien atnest uz darbu, rādu meitenēm. Mēs visi esam pārsteigti par kaut ko tādu, kad var atļauties šādā veidā visu saģitēt pretēji, kā mums būtu jābalso. Lapiņās vienā pusē izmantot Latvijas simboliku, otrā pusē rāņa dzejolis ar parakstu bezdarbis. Latviešu tautas simboli, pie tam atbalsti valsti, it kā tā ļoti pozitīva, ka nu, normāls latvietis ieraugot šo te aicinājumu atbalstīt valsti, nu viņš arī, un skatoties uz šiem simboliem, viņam tiek sagrozīts prāts, un viņš tiek mudināts izdarīt tādu izvēli, kādu viņš nekad pats neizdarītu. Kāpēc ir uzrunāts cienījamais latvietis, kad es tikai latviešs ir tādā gadījumā, jā? Uzrunā un arī, ka tiek maldināti tīpaši, es domāju, vecāku gadagājumu cilvēku droši vien, kuriem ir grūtāk varbūt saprast arī, jā. Arī šis te simbols mūsu valsts ģerbonis, nu, nevar ģerbonu likt uz jebkuras lapiņas un tīpaši uz šādas, jā. Burtiski cilvēki tiek apzināti maldināti, ka tas tā kā valsts izdota reklāmas lapiņa. Lapiņu saturs liecina, ka tās domāts tieši latviešu auditorijai, un visātrāk var maldīties gados vecie cilvēki, kuriem domājot par Latviju, līdz šim ir lielākoties nācies balsot par. Es to tie lapiņu ieraudzīju, man rokas kājas notrīcēju. Es domāju, ka tas ir tikai priekš veciem cilvēkiem. Kā vecākie cilvēki pensionāri paņems to tie lapiņu izlasīs, atbalstī valstī. Viņa tam cilvēkam uzreiz būs... Iegājiņš stāsts un atbalsti Latviju. Bijušais augstākās padomes deputāts Valmierietis Ivars Briedis, kurš balsoja par Latvijas neatkarību atzīst, ka tā vairs nav tikai vienkārša aģitācija. 50. Gados gribēja brīvības pieminekli nolikvidēt, tad tagad pilnīgi mūsu valsts nacionālo simboliku un plus vēl valsts ģērboni izmanto noziedzīgos pasākumus. Pēdējā reize sābam ir sevi jāparāda un jāaizstāv mūsu. Līdzīgas aģitācijas lapiņas saņēmuši arī citu Vidzemes pilsētu iedzīvotāju, un tas nozīmē, ka balsojot jābūt ļoti uzmanīgiem. Balsošu par latviešu valodu. Šāda nostāja ir Valmieras pansionāta iemītniekiem, taču ne visi izprot, ka biļetenā, atzīmējot lauciņu par, tādējādi atbalsts tiks dots satversmes grozīmiem, kas paredz krievu valodai noteikti otras valsts valodas statusu. Es tikai, nu ko, es iešu un par, nevis par, bet pret krievu valodu Latvijā. Tāpat kā Elfrīdai, arī citiem Valmieras pansionāta iemītniekiem iepriekš nav bijis skaidrs referendumu biļetenos noformulātais jautājums. Iepazīstoties ar balsošanas materiāliem, neviens vien apjuts, ka aizstāvot savus valsts godu, šoreiz būs jāsaka pret. Bet kā redzināt, tu saproti?
Kā jā. Tu tagad būs, jā? Tu pret. Zini, kurā? Pret. Jā. Man pat atsevišķi lapiņas ir uzrakstītas, lai man nesijūk ļoti ātri var sajūt par umpriti. Nu, un veciem cilvēkiem, ziniet, kā tas ir, tad drusku nav līdz galam izdomāt. Tad ir labi viss. Un es uzrakstīju, jo man redzes atmiņa ir labāka nekā kad atmiņa vispār. Un tad es pierakstīju, un tam man tas ir pret. Nu, es jau piedalīšos referendumā un balsošu noteikti nu, par latviešu valodu un pret krievu valodu, to kā otru valsts valodu. Lai vecie ļaudis neapjuktu un referendumā viņiem nebūtu jāveļas par savu izvēli, vēl pirms rītdienas balsojuma sociālie darbinieki tieks ar Valmieras pansionāta iemītniekiem un izskaidro viņiem referenduma kārtību. Viena daļa, kuri jautās tieši ar to, kā viņi ir par latviešu valodu un neviļus var ievilkt ailītē par. Un tad man, kā sociālam darbiniekam, ir tas uzdevums izskaidrot, kā tad īsti ir, ka, nu, balsos par, ka tas būs par krievu valodu. Šajās dienās sirmgalvi prātus nodarbina vēl kas. Kāpēc vispār valsts pieļaušiem jautājumam par krievu kā otru valsts valodu nonākt līdz referendumam? Pirms gadiem 20 taču tika atgūta Latvijas neatkarība un aizstāvēta valsts valoda. Un, protams, atmiņās atavs arī izsūtījuma laiks. Es esmu no Sibirijas laikiem. Tikko piedzimu, tā aizveda uz Krieviju. Tur pabija 7 gadus. Un tagad atbrauc te, un Krievs atkal grib būt noteicējis. Latvijā ir jārunā latviski. Nu, man vienkārši viss tā lieta ir pretīga, un es nezinu. Es neprotu tā izteikties un runāt neprotu, bet tas ir kaut kas briesmīgs. Un tagad viņiem vajag valodu. Nu, mūsu mazai latviešu tautai valodu viņiem vajag. Vai kaut kur viņi ir izraidīti? Vecie ļaudis ir pārliecināti, ka ne jau valoda vai sabiedrības attieksme ir barjera, šķērslis, saticīgai kopā dzīvošanai. Tās ir personīgās intereses. Tad, kad es strādāju savā laikā, mēs tak draudzīgi gan krievi, gan latvieši visi kopā strādājām, visi kopā atpūtāmies, nu, pusdienas, piemēram, kopīgi ēdām un smējām un anekdotes runājām. Viss bija ļoti labi savstarpējā ziņā. Bet kādēļ tagad vajag uzklausīt kādu ārzemnieku līdermani, kurš nav nemaz krievu tautas pārstājis. Valmieras pansionāta iemītnieka aicina iedzīvotājs, īpaši jaunos cilvēkus, nebūt kūtriem un piedalīties referendumā. Lāču spēks jūsu bērna veselībai. Preventan Junior stiprina bērna imūnsistēmu īpaši gripas un saaugstēšanās laikā. Preventan Junior. Jautājiet mēnes aptiekās. Tirdzniecības centrā Valleta ziemas preču izpārdošana turpinās arī februārī. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valleta pašā Valmieras centrā. Sijāna Nodus saimniecības un būvmateriālu preču veikala piedāvā visdažādāko preču klāstu celtniecības darbiem, dārzam, kā arī preces visai ģimenei. Aktuāli – ziemas apavu izpārdošana, atlaides līdz pat 50%. Tirdzniecības centrā Nodus variet iegādāties dažādus aksesuārus jūsu datortehnikai. Īpašais mēneša piedāvājums – portatīvais dators. Akcijas cena – 269 lati. Plašā klāstā dažādu ražotāju koka līstes un Latvijā ražotas krāsotās MDF kleidas. Piedāvājam bezmaksas konsultācijas pie klienta objektā, lai palīdzētu izvēlēties atbilstošus materiālus remonta veikšanai. Kā arī veiksim preču komplektāciju ar piegādi objektā. To visu jūs varēsiet iegādāties Tirdzniecības centrā Nodus, Piebalgas 85, Cēsīs un Saimniecības un būvmateriālu preču veikalā Piebalga Vecpiebalgas novadā.
Davai runāsim čista pa latviski. Lai arī šis teikums skan anekdotiski, tomēr savu daļu realitātes tajā ir. Cik mēs paši latvieši esam prātuši nosargāt un saglabāt savas valodas tīrību labskanību? Tieši ar visu to svešu valodas un atsevišķo vārdu. Krievu, angļu, vācu, no franču laikam mazāk. Jā, bet manuprāt, ka jā. Un vispār arī latviešu žargons, tas arī traucē. Un, nu, it kā, kad ikdienā nāk, esam, ja tas liekas, viss ļoti normāli, nu, nekas nav noticis, ja. Bet patreizajā situācijā, manuprāt, ka tas būtu ir sava veida tārpiņš zivtiņām. Vai un vot un tā tālāk. Es tā pārdomāju, domāju, tas jau vēl nav tas traģiskākais. Traģiskākais ir tas, ka tiešām valoda izbrauc no valsts kopā ar cilvēku un vienkārši izšķīst un pazūd, un viņas vairs nav. Ar rakstnieci Ingu un Bauveri tiekamies Sēzus bibliotēkā, kur norit viņas radošā darba vakars. Viņas darbi gan vēsturiskie romāni, gan stāsti ir lasītāji iecienīti. Es tagad pašlaik nodarbojos ar Kronvalda atrakstu studēšanu un viņa domām un visu. Es domāju, tas bija pirms 150 gadiem, kad īstenībā valoda izcēlās, nu, varētu teikt. Nu, viņa nu, no jauna, protams, neradās, bet tika izcelt atkal saulītē. Un pēc tam nodibinājās mūsu valsts. Par to ir cilvēki maksājuši dzīvību, par to, kas viņiem ir vienīgais un dārgākais. Un mēs tā vienkārši, kā saka, nu, traļi vaļi un tik tālu nesam. Rakstniec atzīst, jā, mūsu valodā ienāk daudz svešvārdi, aizgūt gan no krievu, gan tagad lielākoties no angļu valodas. Bet pats galvenais ir tas, ka valoda paliek nabadzīgāka, un Tingu un Vērtē neprotam vairs sarunāties. Tu esi nīgri iesēties austiņas uz ausīm, un tu sēdi pie datoru un kaut ko klabiņu, un ar nevienu nerunā, un kad mamma paprast, ko tu dari, un kā tev iet, tu atbildi normāli, un tas ir vienīgais, kas izsaka pilnīgi visu par tevi, un tā ir, un ģimenēs jau arī maz runājamies. Un savā ziņā valodas krāsainībai par labu nenāk tas, ka skolās lielākoties pārbaudas darbi ir testu formā, kas nerosina izteikt savu domu. Ko mēs pašas nesakonspektējām kādreiz vai ne uz eksāmeniem? Klāžu klades bija, viss ar savu roku, un rakstot jau tev viss arī galvā ieiet. Ja? Un pats tu biji spiest domāt, un pēc tam tu biji spiest domāt, kad biļeti izvilks, kā tu savu domu noformulēs. A tagad tev ir čik brik, tu ieliec ķeksīti, krustiņu, punktiņu. Bet runājot par referendumu, tad rakstniec nebez rūktu mazīs lielākā kļūda jau ir tā, ka vispār līdz šādai situācijai nonācām, ka to pieļāvām. Bet ja tas tā ir, tad nevaram būt apātiski un vienaldzīgi. Es negribētu uz to skumjo notu, protams, jo tad es nezinu, cik reiz mums kapā būs jāapgriežas mūsu paudzē tieši. Cik reiz mums būs jāapgriežas, kā mēs varēsim augšā sarunāt ar tiem, kas tiešām māte zaudēja 4 dēlus kara laikā, ja? Nu, cīnoties par brīvu Latviju. Mums nebūs attaisnojumi, es nezinu. Bet šis, kas pašlaik notiek, tas ir viens ļoti, pēc manaprāta, ļoti nopietnas brīdinājums. Un es ļoti ceru, ka tautieši saņemsies un tā kā tur bija teikts, tajā reklāmā savu pakaļ pacels no dīvāna un aizies un nobalsos un ievilks krustiņu pret un zinās, ko viņi dara. Tātad būtībā rītdienas referendums jau nav tikai balsojums būt vai nebūt nākotnē latviešu valodai. Tas ietver arī citus jautājumus, kas saistīti ar mūsu tautu un tās nākotni. Šodien Gulbenē ieradās delegācija no Krievijas, lai pārakstītu sadarbības līgumu starp Krievijas federācijas Pleskavas apgabalu un Latvijas Republikas Vidzemes reģionu. Savukārt Gulbenes novada dome, Alūksnes novada dome un Pleskavas apgabalu uzņēmējdarbības attīstības un garantija fonds parakstīja vienošanos par sadarbību par savstarpējiem uzņēmējdarbības atbalsta pasākumiem. Pēc līguma parakstīšanas Vecgulbenes muižām tikās novada uzņēmēji un citi interesenti, lai tiktos ar Pleskavas apgabalu uzņēmējdarbības garantiju un attīstības fonda pārstāvjiem par turpmākajām sadarbības un biznesa attīstības iespējām Krievijas federācijā. Ziemas prieks var baudīt ne tikai slēpojot un slidojot. Tā līgatnē esošajā vienkoču dabas parkā var izmēģināt brist pa kupenām ar sniega kurpēm. Un šeit ir tāds saplāksnis, kas ir ūdens izturīgs, ūdens drošs, un tad ir tas no koka izvaikt sakārt no tās plīstes. Un tad ir vēl papildus tie striķi,
vai mazāk slīd. Pagājušajā gadā sniega kurpes izmēģinās gatavot pinot no plūgām, bet tas ir bijis pārāk darbietilpīgs process. Un sniega kurpes gan pasaulē nav jauna ideja. Viņus izmanto tur, kur tie dziļie sniegi ir pārsvarā. Nu, piemēram, tāpat Jāļaska, jo tur nu, sniegi ir pāri galvai. Un ar šādām sniega kurpēm tā iegrima ir ļoti maza un var staigāt sniegam pa virsu. Vienkoču parkā ideja par sniega kurpēm radās pagājušajā ziemā, kad bija ļoti dziļas kupenes un apmeklētājiem apskatīt parku bija pagrūti. Un noder arī šoziem, ja ir vēlme pastaigāt pa parku vairāk, nekā ved iemītās taciņas. Nobrien no tām takām nost, tad sajūt, kam tieši viņš ir paredzēt. Ļoti interesanti. Sniegā jau negribas tiekšā, bet to virsa. Sniega kurps ļauj arī aizbrist līdz vienam no parka interesantākajiem apskats objektiem – smilšu mājai, kas tā puse ar domu parādīt, kā arī no lētiem un ekoloģiskiem materiāliem var uzbūvēt ēku. Tā ir vienīgā Latvijā šāda tipa māja, ekoloģiskās būvniecības piemērs, un vienīgā tāpēc, ka viņi ir uzbūvēti no smilšu maisiem, kas Latvijā nav darīts iepriekš. Visu gadu viņā ir silti un labi, jo viņai sienas ir biezas un arī siltums ļoti labi iekšā turās. Vienkoču parku jau vislabāk apmeklēt vasarā, bet arī ziemā tie ir ko apskatīt un padomāt par parka skulptūrās un dažādajos koka veidojumos pausto ideju. Un tā ir gan zaļā domāšana, gan arī koka amatniecības popularizēšana. Vienkoču ir jebkas, kas ir izgatavots no viena koka gabala. Tas var būt jebkas. Tas ir gan mājās virtuvē sastopamās koka karotes un sviesta nazīšs, gan arī jau tādas lielākas lietas, piemēram, redzat vienkoču krēslus, galds un tādas masīvas lietas. Lai popularizēt gan šo te amatniecību, gan vienkoču izstrādājumus, gan zaļo domāšanu, dabu, viss, kas ar to saistīts. Parka takās var aplūkot dažādas koka skulptūras. Tie ir gan dzīvnieki, gan pasaku un teiktēli, vai arī pēc vēsturu savotiem veidot objekti. Arī Nurmižu muižas un Līgatnes papīrfabrikas maketi. Un visinteresantākā šī pastaiga pa parku, protams, ir sniega kurpēs. Apturis augstēšanos ar Preventan Akut stiprina organisma aizsargspēju. Ātri un efektīvi palīdz saaugstēšanās laikā. Preventan Akut tiem, kam nav laika slimot. Sijā Nodus saimniecības un būvmateriālu preču veikala piedāvā visdažādāko preču klāstu celtniecības darbiem, dārzam, kā arī preces visai ģimenei. Aktuāli – ziemas apavu izpārdošana. Atlaides līdz pat 50%. Tirdzniecības centrā Nodus variet iegādāties dažādus aksesuārus jūsu datortehnikai. Īpašais mēneša piedāvājums – portatīvais dators. Akcijas cena – 269 lati. Plašāk klāstā dažādu ražotāju koka līstes un Latvijā ražotas krāsotās MDF kleides. Piedāvājam bezmaksas konsultācijas pie klienta objektā, lai palīdzētu izvēlēties atbilstošus materiālus remonta veikšanai. Kā arī veiksim preču komplektāciju ar piegādi objektā. To visu jūs varēsiet iegādāties Tirdzniecības centrā Nodus, Piebalgas 85, Cēsīs un Saimniecības un būvmateriālu preču veikalā Piebalga Vecpiebalgas novadā. Tirdzniecības centrā Valleta ziemas preču izpārdošana turpinās arī februārī. Izdevīgi piedāvājumi, atlaides apģērbiem un apaviem līdz pat 80%. Ietaupi un sezonas aktuālākās preces iegādājies savā tuvākajā tirdzniecības centrā Valleta pašā Valmieras centrā. Pensionāru dienas centrā atvasara pirmdien 20. februārī plūksteni 11. Diabēta biedrības diena, 15. Slimnīcas apmeklējums.